Paukošana kā sporta veids vēsturē ir ienācis 18. Gadsimtā un ir viena no modernās cīņas disciplīnām. Tas ir viens no sarežģītākajiem cīņas sporta veidiem, kur tiek izmantoti augstie ieroči. Daugavpils Olimpiskajā centrā paukošana ir kļuvusi populāra jau daudzus gadus gan bērnu, gan arī jauniešu vidū. Aizvadītais brīvdienās Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās paukošanas sacensības pašiem mazākajiem. Kā stāsta Latvijas čempione paukošanā Jūlija Vansoviča, šogad bērni ir parādījuši labus rezultātus, jo šis sporta veids ir jāmīl jau no mazotnes. Mūčīca nesložna, no paslēdstvie un nos dostačno uši. Iemācīties šo sporta veidu nav sarežģīta, bet sekas var būt dažādas, jo tas ir ļoti tehniski sarežģīts sporta veids, un jo vairāk tu mācies, jo vairāk tu saproti, ka var iemācīties vēl labāk. Šie paši mazākie parādīja, ka viņi gada laikā jau ir iemācījušies paukot un nebaidās. Paši redzējāt, viņiem ir jau emocijas un ambīcijas. Sacensību laikā jau varēja redzēt, kam jau ir talants un vēlme, tas arī vinnē. Sacensību laikā bija jūtama spraiga cīņa, kur dalībnieki dalījās savās emocijās gan zaudējot, gan uzvarot iegūstot kausu. Kaut arī visi sacensību dalībnieki bija pazīstami un nevien reizi kopīgi trenējās, tomēr cīņā par uzvaru bija jūtama liela konkurence. Man patīk, ar šo sporta veidu sen gribēju nodarboties, bet mamma teica, ka esmu par mazu un tikai no šī gada sāku trenēties. Pats grūtākais ir neuztraukties un neatslāpt, jo tikko kā tu sajūti, ka vari vinēt, pretinieks var tev iedurt. Es ar paukošanu nodarbojos jau 3 gadus. Vinnēt man izdodas un pat ļoti labi cīnos. Šīs ir pirmās sacīkstes, kad vinnēju pirmo vietu. Ir bijušas arī otrās vietas. Arī treniņa laikā es rādu labus rezultātus. Man tas ir sporta veids un man tas ļoti patīk, jo ne katrs var labi paukot. Latvijā ar šo sporta veidu var nodarboties tikai Rīgā, Jūrmalā un Daugavpilī. Pati mazākā Daugavpils grupiņa jau drīzumā dosies uz Lietuvu un Baltkrieviju, kur notiks starptautiskās sacensības paukošanā. Kā arī māja beigās Daugavpils Olimpiskajā centrā norisināsies Latvijas kausa sacīkstes paukošanā vecākajām grupām.